mēs esam autobusā. Un mēs brauksim ciemos Kesijai. Tu būs ieviņa, mamma. Mārts saiti būs mazinājis brālīts Kesijai. Un mēs tur paliksim vienu nakti. Un mēs esam autobusā. Mēs esam autobusā, mēs gaidām autobusu, vai mēs varētu aizbraukt pie Kecijas. Mana mīļa daba, tu esi smuka, tu esi smuka. Hi, I'm Elija, and I'm going to the Jūrmalā. We are gonna meet two kids and a mom because the dads go to work and this is my snake. Snakey. Okay, that's not a snake actually. See you at the beach. Bye. I'm gonna teleport now. Mēs esam kad kalnā. Mēs jau augšām un kad skriešu. Labi. Čau, Stēliju, un ne jau kikai es esmu arī Kecija. Kamera. Jā. Un mēs parādīsimies, kā mēs spēlējamies. Es spēlēju su Kecijas mantām, un viņa spēlēja su manām mantām. Un citu Kecijas. Un kad mēs spēlēsimies... Tas ir Mark! Jā, Mark. Daudz pieklūs! Anyway, let's go! Ejam! Jā! Patika, ka tu ir mīļumīši bija. Es tik prāki.